Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmijā sākusies ziemas uzņemšana. Akadēmijā ziemas uzņemšana notiek no 3. janvāra līdz 13. janvārim. Uzņemšana tiek plānota 11 studiju programmās, profesionālajā maģistra studiju programmā pedagoģija, psiholoģija, organizācijas vadība, akadēmiskā maģistra studiju programmā psiholoģija, profesionālā bakalaura studiju programmā pirmskolas un sākumskolas skolotājs, otrā līmeņa īsajās studiju programmās vidējās izglītības skolotājs un deju un ritmikas skolotājs, kā arī pirmā līmeņa profesionālajās studiju programmās komercdarbības vadība, cilvēku resursu biroja administrēšana, darba aizsardzība un pirmskolas izglītības skolotājs. Īpašs jaunums akadēmijā ir profesionālā maģistra studiju programma organizācijas vadība ar 3 specializācijas virzieniem – izglītības vadība, komercuzņēmumu vadība un sociālās labklājības jomas vadība, kam interesē izglītības joma un arī uzņēmējdarbības vadības joma, jo akadēmija dod iespēju apgūt zināšanas, prasmes un kompetences vadības virzienā gan izglītības vadītājiem, gan uzņēmējdarbības vadītājiem, kas tad vēlās iegūt lūk šīs specialitātes un apgūt šīs prasmes, iemaņas un attieksmes. Kāda ir interese par būtībā pedagoģijas darbu no jauniešu puses? Interese ir liela. Mums katru gadu tiek aizpildītas visas valsts finansētās budžeta vietas. Arī šajā ziemas uzņemšanā mēs aicinām studentus uz profesionālā maģistra studiju programmā pedagoģija un psiholoģija ir paredzētas valsts finansētas budžeta vietas ar ikmēneša stipendiju 70 lāta vērtībā. Un tāpēc interesi ir arī uz budžetvietām, kā arī nāk mums maksātāji, studenti, kas pašfinansē savas studijas. Un tas ir rādītājs, ka ne tikai par valsts līdzekļiem, bet arī students ir vēlas ieguldīt savus līdzekļus, un, jo novērtē mūsu izglītības kvalitāti. Kur būs iespēja strādāt jūsu augstskolu beigušajiem studentiem? Absolventiem ir iespēja strādāt kā pedagogiem gan sākumskolā, gan pirmskolā, gan arī kā deju un ritmikas skolotājiem, gan kā mūzikas skolotājiem, gan arī kā biroja administratoriem, personāla speciālistiem, uzņēmumu vadītājiem. Tātad ir plašs spektrs atbilstoši viņu izvēlētajai kvalifikācijai un vēlmēm. Tā jau ir ne tikai pedagoģija, bet būtībā tie varbūt arī būt citi vadības amati. Jā, protams. Aicinām jūs studēt Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmijā Rīgā, Alūksnē, Bauskā, Cēsīs, Kuldīgā, Tukumā, Jēkabpilī. Visu informāciju par studijām Rīgas pedagoģijas un izglītības akadēmijā iespējams uzzināt pa bezmaksas tālruni 8000202 un akadēmijas mājaslapā rpiva.lv.